Re! Viss ēters ir te! Ar pianistā Vestarda Šimkas solo koncertu Tukuma novada Tumis kultūras namā savu koncertdzīvi sāka jauns flīģelis. Pēc iedzīvotāju iniciatīvas tas nomainīja savu laiku nokalpojušās klavieres Rīga. Jauno mūzikas instrumentu saviem koncertiem varēšot izmantot mūzikas skola audzēkņi, bet reiz mēnesī viesos tikšot aicināti profesionāli mūziķi. Stāsta Zemgales TV. Tumis kultūras nama zālē jau kopš jūlija goda vietu ieņem flīģels. Paaugstinājumus, kur tas novietots, izgatavojas kāds vietējais pagastu uzņēmums. Arī mūzikas instrumenta iegādes iniciatori bijuši vietējie iedzīvotāji. Beidzot, mums ir tāds instruments, kurā var klausīties mūziku un nav kauns. Jo iepriekš bija mākslinieks vienā pasākumā un spēlēja uz vecajām klavierēm, kur katra nodes skanēja gandrīz savādāk. Tumis ļaudis esot aktīvi kultūras baudītāji un itin bieži dodoties labu mūziku klausīties uz Liepājas un Rīgas un nereti arī Eiropas koncertzālēm. Tāpēc esot tikai likumsakarīgi, ka tagad mūziķiem dot iespēju iepazīt Tumi. Te ir laba infrastruktūra, ļoti daudz no Tukuma, no blakus pagastiem sabrauc arī vietējie. Domāju, ka būtu apmeklēt. Mēs nekonkurēsim ar citiem kultūras namiem. Ja Slampas kultūras namas pie sevis var uzņemt teātri izrādes, tad Tumi būs tā, kas varēs klasiskās mūzikas un augstkvalitātes mūzikas koncertus sniegt šeit Tumē. Pirmais jauno mūzikas instrumentu iemēģina pianists Vestards Šimkus, kurš savā mūziķa karjerā ir spēlējis visdažādākajās koncertzālēs. Šis, starp citu, maz nav maza auditorija, un arī pēdējā laikā es esmu pamanījis tādu tendenci Latvijā rīkot koncertus ar vien mazākām auditorijām, ar vien klusinātāku un tādu īpaši personiskāku mūziku. Un es domāju, ka šis noteikti ir tāds trends, varētu teikt, kas nākamajos gados arī varētu attīstīties. Pēdējos gados es uz jaunajiem šīs firmas instrumentiem esmu spēlējis vairākus koncertus, un man jāatzīst, ka es neesmu sastapis nevienu firmas Estonija instrumentu, kas būtu mazāk kā nevainojams un tiešām izcils. Nevainojamais instruments izmaksājas gandrīz 32 tūkstošus eiro un iegādāts lauka atbalsta dienesta projektā. Uz flīģeļa atklāšanas koncertu visas 260 biļetes izpārdotas dažās dienās tepat kultūras nama kasē. Arī turpmāk nopietnās mūzikas koncerti tikšot rīkoti vismaz reizi mēnesī. Atpelnīt ieguldījumus gan visticamāk neizdošoties, bet nevienmēr svarīgākais varot būt nauda. Es domāju, ka tas ir ekskluzīvi. Pašlaik tas ir samērā ekskluzīvi, bet uz to ir jāiet. Bet tagad ir nākamais solis jāspēr. Es domāju, ka jauno pilī ir vajadzīgs arī līdzīgas kvalitātes instruments. Ideju par flīģeļu iegādi Jaunmūka pilī atbalsta arī pianists Vestards Šimkus, kurš Tumis pagastu joprojām sauc par savām mājām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.